Attieksme pret velosipēdistiem – nepietiekama velo infrastruktūra. Tās kā biežākās ir velosipēdistu brauciena kritiskā masa dalībnieku nosauktās problēmas, kuras viņi izjūt braucot pa pilsētas ielām. Ik gadu pasākumā pulcējas daudz velosipēdistu. Kā tas bija šogad? Stāsta Krišs Kairis. Laikapstākļiem paliekot arvien draudzīgākiem, neoficiāls starts šodien dots arī velosipēdu sezonai. Rīgas centrā uz gadskārtējo pasākumu kritiskā masa pulcējās vairāki simti velosipēdistu. Brauciens jau gadiem tiek rīkots ar mērķi mainīt citu satiksmes dalībnieku attieksmi pret velosipēdistiem, kā arī pievērst politiķu uzmanību infrastruktūras sakārtošanai. Pasākumā gan aicināti piedalīties ne tikai velosipēdisti, bet arī citu vieglu bezizmežu braucamrīku vadītāji. Skeitotāji, kravas velo ar bērniem piekabēs retu reizi, bet jā, kādu gabaliņu ar mums pabrauc arī cilvēku ratiņkrēslos, jo viņu situācija ir vēl bēdīgāka. Kas interesanti par pasākumu, tam igadēji nav konkrētu rīkotāju. Arī brauciena maršruts, pat akcijai sākoties, vēl ir neskaidrs. Šis nav tāds konkrēta nosprausta maršruta brauciens. Apmēram ir skaidrs, ko gribas. Protams, gribas pievērst uzmanību brīvības drausmīgajai šosejai, kurai ir pelnījusi kļūt par ielu. Jā, politiķi ir pelnījuši atgādinājumu par Čaka ielu, kur ir izcūkota. Vienā virzienā ir velo joslu, otrā ir jābrauc pa otro joslu, jo pa sabiedriskā transporta joslu nedrīkst braukt. Un tad realitāte, protams, ir divvirziena velo satiksmes ietvēm. Nu, tad, jā, arī sapīgā Valdemāra ielā, arī tur, nu, resti, tik daudz, ka, nu, braucam, domājam un skatāmies. Pasākumu novērot ieradušies arī policisti. Tomēr arī viņiem informācijas par to, kur būs jābrauc, īsi pirms pasākuma vēl nemaz nav. Vadīsimies pēc apstākļiem, uz kuriem brauks, tur brauksim līdzi, pieskatīsim, lai tiešām netiek traucēt kopējā ceļa satiksmes plūsmu. Jāciena vienam otru, gan transporta līdzekļu vadītājiem jāciena ir velosipēdistiem, gan velosipēdistiem ir jāsaprot, ka nu, tā satiksme kāda viņa ir, tāda viņa ir. Un, nu, ja būs labvēlīga attieksme vienam pret otru, es nedomāju, ka ir jau rasties kaut kādas problēmas. Lai gan pasākums nebija iepriekš saskaņots, redzam, ka atsevišķos Rīgas posmos uz brīdi noblaķēta arī satiksme. Šobrīd tā noticis Brīvības ielā. Un tomēr, neskatoties uz pasākumu iespējams mazliet provokatīvo raksturu, Latvijas televīzija citu satiksmes dalībnieku negācijas braucienu dalībnieku virzienā nemanīja. Akcija noritēja mierīgi. Krišs Kairs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.